Sveikas, dāmas! Mūsu jaukajā mazajā podkāstā, varētu teikt, studijā. Šoreiz mēs esam trīs, jo mums ir tāda kutelīga tēma, par ko principā dara visi, bet gatavi runāt nav daudzi. Nu, gandrīz visi. Nedara tie, kuri tiešām iepazinušies 16 gados pirmā mīlestībā un dzīvo vēl līdz 18 precās. Precās un dzīvo visu mūžu un tā tālāk. Ja? Tātad mūsu tēma ir randiņi. Randiņi, aklie randiņi, randiņi internetā, randiņi dažādos portālos, randiņi, nezinu, tur savešana kaut kāda. Un podkāstā šodien piedalās mūsu Zane. Zane, kas ir arī dekorators, kas jau ir sagatavojis mums arī īsto randiņu. Kāpēc tie spilveni te ir? Nu kā, nu ja tu eji uz randiņu, tu tak saproti, ka agri vai vēl tu gribēsi nonākt ar to cilvēku. Ja gribēsi. Nu, ja gribēsi, bet nu, pēc būtības tu jau nezini. Bet to vienmēr ir tāda cerība. Jā. Un mums ir pievienojusies arī Emīlija, kas ir... Blogere, tā varētu teikt, YouTube, viņai ir savs YouTube kanāls, un viņa ļoti skaļi bija runājusi par kādu interesantu savu aklā randiņu pieredzi. Jā. Un droši vien, ka tādos trijos vārdos padalīsies arī ar mums, nu tad sāc stāstīt, kas tad tur bija ar to Džeku. Tātad tu iepazinies ar viņu tur Tinderā, ja? Jā, tas bija tas laiks, kad visi jaunieši izmantoja ļoti pārspīlēti Tinderi. Un es sarakstījos ar vienu puisi, kurš man likās ļoti intelektuāls, bet tāpēc, ka viņš mācījās ļoti labā augstskolā. Un tas uzreiz ir rādītais to, ka puisis būs labs. Bet es sarakstīt jau var tajā viskaut ko. Jā, bet nu, tur bija bildes no tās augstskolas. Tas jau gan. Un tajā laikā es taisīju, nu kāds bildes jaunieši taisa tāds, kurās tu izskaties citādāk, smukāk, standartā, pieejam, tā kā normālāk. Un savukārt es centos arī runāt ļoti intelektuāli, es izmantoju Google. Šis ir labs! Pareizos vārdus. Jā, es izmantoju kaut kādas speciālas zinātniskos, tā kā dalījos savam politiskām domām. Un man bija tikko palicis 19. Un mēs izlēmām satikties, es tajā laikā biju ārzemēs, aizbraukusi apciemot savu māsu, tāpēc man bija laiks sevi kaut kā sagatavot, aiziet nopirkt jaunu šmotkas tur, izvēlēties outfit, es uzvilku visu melnu, tāpēc, ka melns ir tikai ļoti gudrs tonis. Un es satiku to puisi. Sākumā es apstājos aiz, mēs tikām uz Bastēja kalnā, un es apstājos aiz krūma, lai skatītos, kā viņš izskatās. Un kad viņš atnācu, Es viņam rakstu to, ka skavēšu, jo es vienkārši stāvēju 15 minūtes un skatījos uz viņu, un es domāju, iet vai neiet, jo viņš sakrita ar bildi. Es nesakrita ar bildi. Tu biji apmānījis savā ziņā. Jā. Nu, okay. Es izskatījos jauki, bet ne tik jau, kā citādāk jauki. Jā. Un es viņu satiku, un viņš likās ļoti jauks sākumā, bet tad mēs aizgājām, viņš vienkārši pateica, ejam paēst, mēs aizgājām uz Lulu Pizzu. Un viņš, tā kā mēs sēžam pie galdiņa, un viņam ir ēdienkārta, man ir ēdienkārta. Un es saku, šī pica izskatās forši, tāpēc, ka mēs esam Lulu pica, tāpēc ir jāņem pica. Un viņš pateica, es atvainojos, bet man šķiet, ka tev vajadzētu piebremzēt uz picām. Ok. Pirmajā randiņā viņš jau vēl pasaka. Jā. Un es viņus biju šokā, un es pateicu, labi, es paņšu cēzaru salātu, un viņš teica, bez nekādām mērcītēm un bez maizes. Un es tāda, nu, tad es varu paņemt ūdeni, jo tik ļoti tu negribu, lai es ēdu. Un viņš teica, nē, es tev samaksāšu, man nav žēl naudas. Ja jau mēs satikāmies, tad ko nu mēs tērēsim laiku? Un mēs apēdām, es apēdu salātu, viņš apēda lielo Lulu pizzu, protams, kurus gribēju, viņš man piedāvāja gabalu, bet teica, es neesmu pārliecināts, vai tev vajadzētu, bet ja tu tik ļoti gribi un nespēji apstāties, tad tu vari apēst šo gabalu. Protams, es atteicos, ja esmu pieklājīga un audzināta meitene. Un tad mēs izgājām ārā, viņš man pavadīja līdz tramvajam, pēc tikai ļoti īsumā par visu to, kas notika. Un mēs bijām pieturā, un es teicu, tikai tu man uzraksti, kad būsi mājās, lai es neuztrauktos, ka tu kaut kur esi pazudis vai tevi kāds nozicis pilsētā. Šeit jā, mēs noteikti satiksimies, man bija prieks tevi satikt. Un, kad es viņu apskāvu, viņš mani tikai viegli atgrūda uzreiz. Un viņš man uzsita pa plecu. Un tad viņš vienkārši pagriezās, pirms atbrauc man strānojas. Un vienkārši kaut ko ar muguriski teica, atā! Okay. Un viņš tādi nekad man neuzrakstīja.
Bet pēc tam... Nu, tu neatbildi viņu kaut kādiem tiem nu, tam ekspektācijām. Tu ēd pizzu, tu ēd salātu. Nē, ēd salātu tikai bez maizes. Nu jā, nu skaidrs. Nu, tas, ir tas, tas ir tas skumjais fakts, kas notiek pārsti tad, ja tev tiešām ir tās bildes, kurās tu neesi redzams pilnībā, vai ne? Man bija tādas bildes, kuras bija redzama pilnībā. Tur jau tas viss tas... Tāds, kā... Tā kā viņš reāli zinājis, ko jā, viņš nāk, bet viņš atnāk laikā... un ierauk un pasaka, nē, vecā, tu picu neēdīsi, jā, tev vajadzētu viņš visu nolājiet. Es viņam uzrakstīju, kāpēc tu man neuzrakstīji, viņš teica to, ka tāpēc, ka tu esi resna. Ā, viņš tiešā teiks tā uzrakstīja, vajadzēja viņam pretīrēsi, ā, tu pats viņu spoguli redzēji, atest viņā vajadzēja vainu varbūt. Jā, vajadzēja uzbrukt. Es foršākais, ka nu, dažkārt, tas... kad es seigu ar viņu universitātē, es dažkārt viņu ierāku, viņš man pamāja roku. Jā, tā jau tā. Nezinu, 10 kilogramus uzreiz būs viņa gaumē. Nu, tā, tā, tā jau arī ir teikuši nu, īstenībā. Bet nu, es domāju, ka tas nav, nav tā. Ai, nu, tā puiši ir teikuši, ka metīs 10 kilogramus. Jā, man bija puiši, kurš pateica vienais satiku stēju. Ja tevis skaista modeļa seja, bet ja tu nomest to svaru, tā kā mēs varētu tikties, tad mēs varētu iet randiņos. Okay. Nu jā, nu šis tā tāda bišķiņa tā nesmukā štēle tajos randiņos. Jā, man laikam tā nav gadījies, man ir gadījies krietni trakāk. Man ir biešām, es nezinu, bija kādreiz tāds portāls, OHOLV, un es tur sēdēju tieši attekstā. Man bija tādi 22-23 gadi. Un es tur sēdēju, un man ir bijuši patiešām aklie randiņi, kur nu bildes nav. Nu kad tu sarakstījies ar cilvēku, nu, nu es māku sarakstīties. Es varu sarakstīties ar visiem. Nu tā nav vispār man problēma. Es rakstīju un jā, jā, tu tur atjokojām un viss kā ko un man ir viens ļoti smieklīgs aklā randiņa stāsts ar vīrieti. Es neatceros vairs viņa vārdu. Tiešām neatceros, bet tas bija reāli smieklīgi un es domāju, viss smieklīgi tas būs. Vārds sakot, viņš tajā OHO man tur rakstīja, nu, tu dzējies rindas, tā kā tu saki, es domāju, intelektuāls, rakstnieks vai vēl kaut kas. Nu, viņš rakstīja, ka viņam tur 30, kaut kādi tur 4, 35 gadi, jā. Ja. Man bija 20, es arī tiešām neatceros, nu, 20, 23 vienalga. Un, nu, var sakot, viņš man tur rakstīja un tā un šitā, un tad beigās viņam nebija bildes. Man bija bilde, man reāli bija bilde, jā. Un viņš man tur jā, un tā vai tā, satiekamies, nu, beigās viņš man pielauza uz randiņu, nu, un es tā kā tu, jā, mati, make-upi, blūze, tur, nu, visi pārdomā savu jā, nu, tur baigais outfits, es tagad teju satikties, nu, sauksim viņu par Pēteri, piemēram, jā, es tagad teju satikties ar to Pēteri. Un mēs sarunājām tikšanos, kaut kā tāda, nu, tāda iekšēja intuīcija strādā sievietēm kaut kur bišķi. Sarunāja tikšanos ar viņu vērmaņu dārzā. Uh-huh. Un tad es stāvu tajā vērmaņu dārzā, izkāpusi no autobusa, tā bija ziema. Stāvu tajā vērmaņu dārzā un tagad nāk, pienāk labi. Nu, man bija toreiz sarkani mati, man varēja atpazīt. Bildēs bija copy paste, nu tā kā es, jā. Pienāk pie manis klāt vīrietis. Puvaikā. Trenuškās tādās, nu labi iznēsātās trenuškās tādiem izsteipītiem ceļi. Dermantīna botas, kaut kāds čupčiks uz galvas, tad pagarāki mati. Un viņš man saka, čau, esmu tur tas un es stāvu. Un es saprotu, ka nu, es nevaru tam vīrietim pateikt, zini, vecīt, nu, kaut kā, es gaidīju kaut ko citu, es vēl nebiju tik ļoti labi, nu, es biju labi audzināt, bet es nebiju tik ļoti norildījusies. Es gaidīju kaut ko citu, varbūt, ja, nu, jo es pēc tām visām sarunām. Es saku, nu, ejam tagā uz vērmaņu dārzu, es tagad aizēju uz to vērmaņu, to kafejnīcu, nu, lidiņu. Es domāju, tā visas tie dziļākajā stūrī, tajā pagrabā, kaut kur tur tālākajā malā. Man tā, jā, nu, klausies, nu, nu, nevar tam cilvēkam pateikt, nē, es pazudīšu, jā, nu, aizmuk no viņa, jo tur, nu, nav iespējams. Un es tomēr esmu pieklājīga, labi audzināta, un tagad viņš tur aiziet nopērk savu kaut kādu kotleti, jā, es pati nopērku sev tēju, es sēšu, es dzeru to tēju, un viņš kaut kā pagriezās, un es savai draudzinē Intē telefonā, Intā, zvani man vai vēl kaut, viņa man nezvana, saprot, viņa man nezvana, es domāju, visas nošaušos jau, un viņš, tur nav tā jau tā lieta, un saprot, un viņš man kaut ko stāsta un runā, un viņš tagad novēl to cepuri,
Un tētiem garajiem matiem ir arī plika plese aiz mugurē, saprati? Un viņš paēto savu kotleti un sāk tīrīt savus zobus ar zobu bakstām. Un es sēžu un es saprotu, ka nu, pilnīgi, nu, ka nav mans cilvēks vispār. Kad tās ekspektācijas visas ir sagrautas visā, ko es tur sagaidīju. Ja? Un vienkārši parasts cilvēks, ja, un aizslēpies aiz šīs nebildes. Bet, nu, fakts kā tāds, kad es tiek sēžu tie kafejnīca, un, protams, kad pēkšņi kaut kur mans kursabiedrs uzspēlt, un es sēžu ar kaut kādu džeku, pliku plesi, ar kaut kādām adidas, tur lentu biksēm. Tas bija tāds, man, es sarkstu un bālēju, ja, un tas kursabiedrs taču reāli atpazīst, ja. Man internet zvana, viss, es jau raudu, man jau nāk smiek, nu, ties, tikai es smējos, es raudu. Un viņa man nezvana, un es domāju, ko nu, man darīt, kā tikt vispār ānā no šī. Un tad bija kaut kā novilkās tas laiks, un kaut kas man piezvanīja, bet tas bija tētis, man liekas, kas man piezvanīja, un es kaut kā tā ātri, es no viņa tiku vaļā, nu es tā kā aizskrēju prom, bet tētis, viņš man pēc tam kaut kādus 3-4 mēnešus zvanīja, viņš man rakstīja izziņas. Un vienīgais, kā es no viņa tiku vaļā, pagāja kaut kāds laiks, man māsai bija pārtīs mājās, un tur bija kaut kādi džeki, viņš tieši zvanīja, un es iedevu tam vienam džekam savu parunā, un tad viņš tur trīs vārdi parunāja, un tad vairāk man tas džeks nezvanīja vairāk. Labi. Bet viņš meloja, jo tāpēc, ka viņam nebija 30, viņam bija vismaz 40, un viena 45, goda vārds. Labi, es tagad izstāstīju. Tev īsā pamācība, kā ir jātiek vaļā. Jā, izstāsti kā. Es pirms kaut kādiem gadiem, nu, pieciem vai cik, arī sēdu, bet es neatceros, kā tie portāli tur saucās. Nu, nav arī svarīgi, kā viņi saucās. Nu, es tagad sarakstījos, un tagad, bet es darīju savādāk. Kā? Tu tur neredzi. Es mistacējus. Es, nē, viss labi. Tu tur neredzi bildi, bet pēc tam tu var pārēt uz draugiem. Jā. Un tad tu ieraugi to bildi. Okay, nu tur vīrietis, tur es neatceros, cik viņam bija. Okay, viņš tur kaut ko noliepājis un ko tur, bet es tagad bildē ieraugu. Viņam tāda šausma, otrā kā tu saki treningbiksē, viņam tādas botas kaut kādas, nu tādas lētās, nu, krāsainās. Termitīts, nu tāda, jā. Nu tāda šausmīgā. Un tagad vienreiz viņš man kaut kā tur atsūta SMS. Hei, nu tur brauc uz Liepāju. Nu, viņš ir iebraucis Rīgā, davai satiek. Nu, Liepājā satiekamies. Un es tādu, ej, nu davai, iesiežos mašīnā. Un tagad 2,5 stundas braucu, stādies priekšā, nu satiekamies, staķikā. Un tagad es domāju, un es biju nospriedis, ja viņš būs tajās botēs, tad nekad mūžā. Un tagad iedomājies, es tagad sēžu mašīnā, un tagad pavarās durvis, un tu redzi, jā, cik bumbiņ, nu ir tās botas, un tagad tu nesaproti, kā lai tiek vaļā. Viņš saka, nu tad tagad es savā mašīnā, tu savā seko man. Un es tagad statorijā, un es tagad domāju tā, kur lai es tagad, ko lai es tagad daru. Un tagad viņš pa labi, un es tagad hau, rādu, ka pa labi, bet aizbraucu pa kreisi. Un es tagad braucu, un viņš man dzenās pakaļ. Jā. Un es nenormāli ātumā mani aptuļ policiju. Aptur policiju. Un tagad saka, jūs pārkāpāt, ko jūs darat? Un es saka, redziet, tur man vīriens vajā, lēdiet man, un aizturiet viņu. Opšiem viņu aizturēt, un es tiku vaļā. Bet kā varēja to izstrādāt vērmanīties? Vot, ar kotletu. Tev vajadzēs reiz laisties. Nu, vajadzēja. Nē, nu, man ir bijuši visādi varianti. Nu, šie āklē randiņi, tad, kad tu redzi vēl bildi, tad tev tiešām vēl ir kaut kādas ekspektācijas. Bet tad, kad tu neredzi bildi, nu, bet tad vienalga, neko. Bet vienalga, bildi var būt veca. Tu neaizmirsti arī to? Nē, nu man ir bijis arī, jā, es esmu bijis uz randiņu, aizgājis ar vīrieti, kurš rakstīja, ka viņam ir 35 gadi. Un izrādījās, ka viņam šogad palika 60. Kādreiz viņam bija 30. Nē, nu tas jau, bet tas bija, nu es ar viņu gāju uz randiņu, ka man bija kaut kā 20, tiešām 22, 23 gadi. Un viņš toreiz teica, ka viņam ir 30. Nu es vēl domāju, nu varbūt cilvēki dažādi novecoja, varbūt to jau 38, nu tur tā. Bet izrādās, viņam jau bija 40 pāri. Gadu. Viņam šogad palika 60. Nu, bet, nu, kā, nu, bet, cilvēki... bet mēs ar viņu ik pa laikam komentu, viņš man ik pa laikam kaut ko uzraksta. Man ir bijis tā, ka, piemēram, tas attiecies, es satieku iekāp mašīnā, un tu saproti, mļāni, tas ir tā piedzēries vispār. Un tad vienu, es kaut kā, es nezinu, es kaut kā mācēju tikt vaļā. Vienu kvartālu, tu esi brīvs. Viss, un nobluķē durvis, un viss. Man vienreiz bija tāds gadījums, kad
tad vēl nebija ne internets, nekā, bet nu, kaut kā jau iepazinās. Un man bija mammai darbā, bija Džeks, žurnālists. Bet es zināju, kā viņš izskatās, bet viņš nezināja, kā es izskatos. Un tagad nu, mēs sarunājam, ir kaut kāda tur sestdiena. Un viņš saka, nu tad tiekamies pie rādio mājas vecrīgā, un es saku, kā mēs pazīsim viens otru. Viņš strādāja avīzē sports. Un viņš saka, es būšu ar avīzi rokā, un es māšu. Es saku, vai tu zini toču, ka tu māsi? Jā, es māšu, es būšu, nu tur baigais Džeks, un es tagad aizies tad domu laukumu. Un skatos, viņš stāv, bet ne sūdu viņš nemāja. Viņš pagriezos, aizbrauc mājā. Un viņš man zvan, es saku, bet tu tak nemāji. Nu, jā. Nu, arī, bet šī tāda balamutis. Nē, nu, man ir vēl bijis tāds, bija viss interesantākais, nē, nu, viss trakākais, man liekas, arī bijis tāds piedzīvojums, ka man viens puisis uzaicināja uz kinoteātri. Un mēs aizgājām uz kinoteātri, es kā līdz šim atceros, tā bija filma 9. rota. Nu, smagāks nevarēja būt normāla filma. Viņš bija nopircis arī alkoholu. Un saprotu, un es sēžu, skatos to filmu, es reāli bimbāju. Es reāli, nu, pilnīgi tuši iztecējusi. Un saprotu, un es dzeru to rumu viena pati, vai rums, vai kas tur, es neatceros. Un es dzeru, un liela pudele tāda, un es viņam saku, tu nedzersi? Viņš saka, nē, es esmu ar mašīnu. Ok, nu, es turpinu dzert. Un beidzās tas kino, es tur baigi noraudājos, es izdēju ārā. Un viņš man teica, nu, ko tu, kādi to plāni, ko tu darīsi, es savā galvā. Nu, tu līdiesim uz randiņu kaut kur, tur uz kādu restorānu vai kafēnīcu vai vēl kaut kur. Es kaut ko neatceros, ko es viņam tur atbildēju, viņš, nu, jā, nu, labi, tad čau. Pagriežas un aiziet un atstāja mani laukumā ar ruma pudeli rokās, nu, bez maisiņa, bez nekā. Un es stāvu centrālās stacijas laukumā ar ruma pudeli. Loģiski man tur ļoti ātri atnāca draudziņi visādi, kas gribēja ar mani draudzēties. Un es zvanīju savai draudzinai Anitai, un teicu, Anita, davai braucam tusēt. Nu, šit, nu, es jau biju iedzērus, un tad zvanu viņai, saka, un viņa dzīvo teikā, un kamēr viņa atbraucas, tikmēr ar to pudeli tajā centrālajā stacijas laukumā arī tusējos. Jā. Nu, protams, dabūju kaut kādus tur džigitus, kas man pievienojas, atdevu viņiem pudeli. Tajā laikā vēl es bišķiņu uzsmēķēju, jā. Bet interesanti bija fakts, ka tas puisis, kurš man toreiz aizved tajā kinoteātrī uz to, es viņu pēc tam redzēju ļoti daudz reizes klubiņos kaut kādos, jā, mēs tur samājās ar galvu un tā tālāk. Bet es biju kaut kā, pirms kaut kādiem pāris gadiem biju izgājusi ielas, jā. Un es viņu arī ieraudzīju. Un, nedomāju, es viņu pagājuši kaut kādu 11 gadu. Viņš vēl joprojām. Un viņš vēl joprojām ir viens, viņš vēl joprojām ir meklējumos, un viņš vēl joprojām kaut ko gaida no dzīves. Jā. Joprojām reāli krumu meitenēm un iet prom. Nu, visticamākais, ka viņam ir tādas ekspektācijas. Viņš grib, nezinu, kaut kādu princesi, jā, pats no prinčeri. Viņam pietiek ar to, ka viņš pasiežu ar tevi kino. Jā, ja uz piedzirdīju un aiziet. Jā, nu nav nejau, nu tas bija ļoti sen, ne, man visādi smieklīgi gadījumi ir bijuši un tad ir, un vēl es atceros no kinoteātra stāstiem bija tā, ka man arī kaut kāds Džeks aizved uz kaut kādu mūlfilmu, mēs skatījāmies un viņš man pēc tam atved uz mājām un ir ziema skupen, nu ir ziema un viņš tā kā nu, piebrauc, nevis tā kā celiņš, bet bišķiņ tālāk no tā celiņa un te ir tā kupena. Un, mēs kaut ko tur trīs vārdi pārmējām, nu tur tā, nu jā, nu tad sazvanāmies, es izkāpu ārā un man tagad reāli tā kupena priekšā. Un es kā tāda stirna pārtei kupenai lecu, jo redzi, visi ir tur ir tie nu, spogulīši mašīnās, jā. Un nomocos vienkārši karšļaukus, saproti, un tā kā tajās multenēs piecelies, man ir viss kārtībā pašai sāp, saproti, bet tu zini, ka nu, cilvēks skatās spogulī. Un tu ej tāda, zini, klibodama gribētu, bet tu ej ar tādām sāpēm, bet it kā viss kārtībā, nekas nenotikas. Bet, un tad bet, viņš tā sasildīja? Nē, viņš tā aizbrauc prom un tā arī neuzrakstīja, neuzzvanīja. Tā kā tāda randiņa arī mēdz būt aizgājums kino, bet tas taču normāli, nepatīk, nezvan. Bet, nu jā, 23, 24 gadi man bija tāds aktīvais randiņu periods. Jā, bet vai vispār ir iespējams, teiksim, atrast, nu, tiešām otru pusi internetu? Nē, jā, cindāt, man ir ļoti daudz pāri, kas ir precējušies pat. Un... Kur tagad var iepazīties? Ot, kur? Instagramā cilvēki raksta. Ā, Instagramā jā, var iepazīties? Jā, man tagadējais draugs, viņš man raksta Instagramā DM. Es mēnešus divas ignorēju, tāpēc, ka loģiski tur raksta tik daudz cilvēki.
Nu, vismaz man personīgi raksta. Un vienkārši bija uzrakstīts, ejam mēs saldējumu, un es padomāju, tas ir kaut kas ļoti oriģināls no tā visu, ko esmu dzirdējusi. Paskaties Instagram, nu tās jau, nu, neļoti nepatika īstenībā, viņš laikam skatīsies šo un domā, saka, Dievs, ko tu runā, bet es izlēmu satikt, un tikai, jo vairāk iepazinu cilvēku, jo sapratu, ka realitātē ir ļoti grūti prezentēt sevi īstenībā. Internetā, pieņemsim, ja tu raksti kādu, un tāpat Tinderis tas nevar tevi prezentēt, nu, ja protams, tev nav, pieņemsim, ja tu tur neuzfilmē video, kurā tu runā, tad cilvēks nezinās, kāds tu vēlē dzīvē. Un tad tu var uzrakstīt ļoti asprātīgu tekstu, uztaisīt riktīgi smukas bildes, bet dienas beigās tas vispār nesakradīs ar to, kas tu reālē dzīvē. Un jā, mēs tā kā satikāmies, un cilvēks izrādījās... Tīri sakarīgs. Ļoti sakarīgs. Nu, tad ir ļoti labi, jā. Nē, nu, es arī, piemēram, skatos apkārt, nu, man ir bijis ļoti tāds nepatīkams gadījums jaunībā. Man ir bijis tā, ka es aizgāju uz klubiņu, man meitenes ļoti bieži jau iepazinās klubiņā. Un kāpēc es sēdēju toreiz tajos internetos un kāpēc es tur tajā... visi tur iepazinās klubiņā, mēs bijām aizgājušas ar draudzenēm un... Un viņas kaut kā bija atradušas jau kaut ko tur un kaut kā, un es biju tāda nu, lielākā meitene starp viņām. Laģis man nebija tajā laikā nekādas tur piekrišanas, vispār par tādu vispār nevarēsim runāt. Un mana fancija klubā, jā, kurā, man liekas, ka tas bija Kojoti, kas bija vēl vecē, kas bija vecerīgā. Man pienāca vīrietis, Džeks, nu, puisis vienkārši pienāca, ka ko tu tad dari? Es saku, kā, ko es tad daru? Nu, es atnācu izklēdēt, es atnācu iedzert. Nu, tava auditorija 4 balta krekli, tev te nav ko meklēt. Un tad es tā sēdēju, un es saprotu, ka ok, nu labi, es izdzēru to savu šatu, es norīju to krupu un aizgāju, protams, jā, bet man tas bija tā ļoti, nu, jā, ko nozīmē mana auditorija un 4 baltajiem kreklēm. Nē, bet to baltajiem... es dzirdēju, ka saprot... tur tiešām iepazīstās 4 baltos kreklus. Jā, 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 jā. Nē, nu iepazīstās, protams, jā, bet un man likās, nu... Nu, bet, nu, man tajā laikā man tas bija tāds, nu, pirmkārt, es nebiju bijis 4 baltos kreklos, nezināju, kas tas tāds vispār ir par klubiņu, ja? Un man visu laiku bija kaut kādi, es esmu dzirdējis tur par to, ka tas klubs ir diezgan tāds citādāk domājošiem cilvēkiem, vienkāršākai tautai. Nu, jā. Jā? Daudz vienkāršāk. Nu, bija, tur brauc no laukiem. Nē, nu, varbūt neteiksim no laukiem, vienkārši viņi vienkāršāk. Man, teiksim, varbūt no dzīves ir daudz citas ekspektācijas un vēlmes kaut kādas, un gribas satikt daudz savādāks cilvēks. Jo cilvēks, ja viņš ir vienkārši, viņš jau ir forši, bet forši, ka viņš ir vienkārši, un tas ir, ar viņiem varbūt ir viegli. Es neesmu vienkārši, un es droši vien, ka man, ar mani nav viegli, un tā. Bet jā, man tas tā arī bijis, un tas man kaut kā atcita, jeb kādu vēlmi, tā viena tikšanās tajā kojotā, jeb kādu vēlmi iet uz klubiem, nu tādā plānā ar mērķi kaut ko redzēt, iepazīties un tur tā tālāk. Un tad es toreiz sēdēju tajos internetos, un es arī Skype'ā ar kaut kādu Harunu no Turcijas pusgadu norunāju, tā es arī langļu valodu nepareizi iemācījos, jā, viņu čatojot un tā tālāk un tā, bet... Nu, vispār jau tie, nu, man ir bijuši tiešām visādi smieklīgie gadījumi, bet tā jau, man liekas, ka nav jau citas iespējas. Nu, nav jau citas, nav jau citas iespējas darbā, bet tas jau ir tāds, nu, slīdens variants, nevienmēr beidzās ar laulībām, ja? Jā. Nu, ja cilvēki ir sociāli, kaut kur iet ārā, kaut kur sapstā, draugu, draugiem. Jā, bet cik uz ielas pienāk klāt? Nu, es strādāju, mana vide ir kas, nu, teiksim, ļoti ilgus gadus es strādāju skaistumkopšanā modē, piedodiet, ļoti daudz geju. Nu, tur nav iespējams iepazīties ar heteroseksuāliem vīriešiem. Ja viņai ir, kas ir uz vienas rokas pirsts, es saskaitāju. Viņi ir aizņemti, precēti, laimīgi. Ja? Tā vide, kurā es strādāju, bija ļoti daudz ar šiem te homoseksuāļiem. Un tur nu, jā, es gāju ar viņiem līdzi, mēs maucām uz toreiz kādreizējo purvu. Es gāju ar viņiem tilsēt purvā. Jā, bet tas, jā, bet, nu, tas jau pavisam kaut kas cits ir. Bet, un tad es sēdēju tajā internetā un iepazinos ar cilvēkiem un visādiem jautri man ir tā gājis, jā, jautri gājis ir. Ir, kad puķis ar puķēm, un tu domā, ai, cik skaisti,
un tad staigā gar jūru, un tad viņš viņam visu laiku kāds kaut zvāna, visu laiku kāds, un tu prasi, kas ir, ai, nu, bijušās ieva, un visu labu, visu labu. Nu kā, nu, bet loģiski, ja tu satiec cilvēku, kuram ir tur, nu, nezinu, pār 35, ja viņam nav pagātnes, tad tas ir kaut kas nav īsti normāli. Jā. Labi, bet atgriežoties pie tiem aklajiem randiņiem tā tālāk, nu, vērts būt visādi, vai ne? Parunāsim varbūt arī par citām štellēm, kas ir nevelti mums šeit ir tie spilveni, ja? Jautājums ir par ko, ja? Nu, tādēļ, visi randiņi, nē, nu, saprotu, visi randiņi, Zanes pārliecība, ka visi randiņi vairāk vai mazāk ved uz šo, uz, nu, uz galvu spilvenā. Nu, galvu spilvenā, jā. Nogrāk vēlāk, jā, tev ir, jā. Jautājums, nu, tu aizēji uz randiņu, tev tagad ir viens, otrs, trešais randiņš ar vienu un to pašu puisi, ja? Mm-hmm. Kurā randiņā uz to spilvenu jāguļās? Pirmajā vai trešajā? Vai sestajā? Vai desmitajā? Jā. Cik es saprotu, vīriešiem nepatīk, ka pirmajā randiņā ir šie spilveni. Nē, ļoti daudz, kuriem tieši gaida. Nu, dažā. Nu, kuriem tieši nepatīk. Esmu dzirdējis versiju. Nu, jāizmēģina ir uzreiz, un tad tu saproti, vai, ja, jo, nu, ja tur nav, tad nav. Jā, bet es esmu bieži arī dzirdējis, kad viņi arī pārmeto. Nu, tā tik ir tāda, kas pirmajā reizē. Nu, arī nu, tā kā, tāds, jā, tad otrajā reizē man, vai desmitajā? Nu, man liekas, ka viņi arī mazliet melo šajā ziņā. Protams, ka viņiem gribās pirmajā un nultajā, ja? Nu, jā, meitenes patīk. Jā, protams. Bet, nu, es nezinu, man liekas, ka nav tāds pareizās formās. Labi, ok. Vīrietim jābūt ir tam, kas ierosina. Vai sievietē? Es nezinu, man liekas, tas atkrīva no situācijas. Man liekas, ka tās robežas ir tik nonavilējušās, ka te nav tas, ka nu, vīrietim ir pirmajam un vīrietim uz randiņu jāsauc. Un tikpat labi, man liekas, ka sievietes var sākt uz randiņu. Nu labi, jā, bet ir arī pretējs viedoklis, ja sieviete pārāk uzmācās un nē, tas arī atbaida, ja, kā man viens vīrietis pateica, ja tu vīrietim pasaki, es biju vienā citā raidījumā, kanālā STV, un tur bija viens vīrietis, kurš man teica tā, ja tu vīrietim tiešā tekstā pasaki, ka tev ir kaut kāds vēlms, nezinu, tur seksuāli raksturē, ja, tad tas nošojot, nogriežot viņa olas līdz ar sakani. Un es tā, tāpēc, ka tas esot, nu, tā kā tu vīrietis grib būt, nu, skaidrs, ka sieviete ir savā ziņā mednieks, ja, tomēr, ja, viņa nav medījums. Sieviete vienmēr izvēlēsies, ar ko viņa gulēs, un kas būs viņas mūgā, ja. Jā, viņas galavārs būs vienmēr. Bet, nu, vīrietim gribās to mednieka sajūtu, un tāpēc viņš neakceptē to, ka sieviete, piemēram, tur izrāda iniciatīvu. Ir, man ir tā bijis, kad viņš, teiks, mums prasās, mēs esam sarakstījušies baigo laiku, un viņš uzprasās tā kā ciemos, un tu saki, oi, nu nē, nu, tev ir skaidrs, uz ko viņš uzprasās uz mājām, tad, nu, viņš atnāks, iedzers, un kurš tu viņu pēc tam liksi, ja? Skaidrs, uz tā spilveni viņš ir jāliek. Un tad tu kaut kā izlifirai, kad, nu, kad nē, un tad kaut kāds, tad ir reize, kad tu viņam saki, nu, varbūt atbrauks ciemos, un viņš tev tiešā tekstā, nu, skaidrs, seks grib tā arī saka. Nobiedni! Jā, visu uzreiz tāds baigi. Nu, nē, šodien nav tā mana diena, tu esi piedāvājis, nu, visu gaišu. Bet nu, ir arī tā, saprot, tas tāds, man liekas, tas ir tik individuāli, tik no cilvēkiem atkarīgs. Nav tāda pareizā formula, man liekas, nu... Es esmu dzirdējis arī tādu teoriju par to, ka ir daudz vīriešu, kuri uzskata, ja, ka sieviete visu ieņem sevī enerģētiski un vīrietis visu dod uz āru. Un jo vairāk sieviete guļ ar vīriešiem, teiksim šādajos gadījumus sakaros, jo viņi ir vairāk piesārņota enerģētiski. Un respektīvi, kad patiesībā sakot, kad tur ir tas, nu, Tas, kad nepatīk tiem vīriešiem, piemēram, apņemt sev par sievu vai būt ar sievieti draudzini, kura, teiksim, ir bijusi 25 randiņos un visos ir gulējusi. Tā ir kaut kāda tomēr, nu, tāda savā ziņā enerģijas apmaiņas. Bet tas arī ir tērēšana. Bet tas ir atkarīgs no cilvēkiem, ja viņam ir reliģiski, viņi gaida līdz kāzām vai kaut kas tam. Tas arī tagad mūsdienās ļoti... Tu domāji, ir tā vēl jā, mūsdienās? Jā, ir ļoti nu, daudz ir, jaunieši liekas, tieši tagad atsāk to visu to. Gaidīšana līdz kāzām. Ļoti, ļoti daudz jauniešu tagad gaida. Sagaidīt kāzām un tur viss ir garām. Nu, tāpēc, ka varbūt viņiem ir citas prioritātes dzīvē. Tāpēc, ka tagad mūsdienās vairāk tieši kultivēs tas
kā tu jūties iekšpusē, tas viss emocionālais. Kā... Mums tas nespīdē. Vecas, jā. Mums tas nespīdē. Nē, nu es piemēram, personīgi arī esmu no tiem, kas uzskata, ka nu, nevajadzētu jau tur pirmajā randiņā, vai ne? Un tā. Nu labi, bet šī tēma ir noteikti tāda, ko mēs varēsim paturpināt kādā citā reizē, ja? Jo mūsu laiks riktīgi pietuvojās beigām, ja? Arī mēs labprāt redzēsim citus meitenes rakstēt par jūsu piedzīvojumiem šeit pat apakšā zem šī ieraksta. Un jā, un varbūt kāda atnāks un pastāstīs par savējiem. Mēs, mums jau ir vēl ko stāstīt, vai ne, par visādiem piedzīvojumiem. Un tā kā rakstiet mums, atsaucis, rakstiet savus piedzīvojumus un tiekamies kādā citā podkastā.